Re! Viss ēters ir te! Stingrā policijas uzraudzībā Rīgas Praida nedēļas kulminācija gājiens aizvadīts bez lieliem starpgadījumiem. Pēc policijas aplēsēm gājienā piedalījās aptuveni 5000 cilvēku. Un kā jau ierasti šādos pasākumos, daudzi gājiena dalībnieki bija izvēlējušies spilgtus un pat provokatīvus tērpus. Vairāk stāsta Dace Tirāna. Aptuveni stundu pirms gājiena sākuma ap Vērmanas dārzu izvietojusies policistu rinda. Gatavībā ir arī speciālo uzdevumu bataljona karavīri. Apkārtējās ielas satiksme ir slēgtas. Vērmanas dārza apmeklētājiem pārbauda lielākās somas, un organizatori patur tiesības aizdomīgas personas neielaist. Vairums sapulcējušies ir gados jauni, arī ģimenes ar bērniem, kā arī ārvalstu viesi. Galvenā motivācija piedalīties – atbalsts viendzimuma pāriem un to tiesībām būt oficiāli atzītiem. Mēs esam ļoti tuvu, lai vienkārši sasniegtu, beidzot, kā atzīst Latvijā viendzimuma pārus. Es domāju, ka mēs esam ļoti tuvu, tāpēc šis gads, šis brīdis ir ļoti nozīmīgs mums visiem. Citās valstīs ir elementāras tiesības, kā piemēram apprecēties un tādā grādā. Varbūt man personīgi tas nav svarīgi apprecēties, bet es gribētu, ka man tomēr ir tāda opcija, ka man cienītu kā pilnvērtīgu sabiedrības locekli. Kāpēc uz šo gājienu vienmēr nāk tādi sakrāsojušies? Mēs vēlamies būt pamanīti un nejusties neērti savādā. Līdz ar to, jā, mēs esam krāsaini un ļoti nu, tādi ekstravaganti, teiksim tā. Vienkārši šausmas, lai nomazgājas. Latviski jūs variet to pašu pateikt? Nē. Starp dalībniekiem ir arī pārstāvji no Ukrainas, jo šogad gājienam dots nosaukums par brīvību. Arī Ukrainā nav civilo savienību regulējums. Mums ir vajadzīgs lielāks atbalsts Ukrainai. Jāpievērš lielāka uzmanība situācijai Ukrainā. Esam ļoti lepni un priecīgi būt šeit Rīgas Praidā un iet gājienā kopā ar mūsu atbalstītājiem. Gājiens ilgst aptuveni pusotru stundu, virzoties pa Elizabetes, Brīvības, Bruņinieku un Tērbatas ielām. Visu laiku stingrā policistu uzraudzībā. Skatītāju šoreiz nav īpaši daudz. Brīnišķīgi cilvēkiem ir lai staigā. Nekāda vaina. Jā, vienīgi tas, lai nu bērns Vislielākās emocijas uzvirmo Elizabetes un Brīvības ielu stūrī, kur sapulcējušies politiķi. Viņi redzami protestējot, arējot gājienā, kā arī atbalstot apkārtējos logos un citviet. Nav pieņemams, nu, ne apģērbs, ne, nu, es esmu audzis padomjas laikā. Nu, nav man pieņemams šitās te struktūras, un kuras tieši tiek balstītas no valsts pārvaldes. Pēc policijas aplēsēm gājienā piedalījās aptuveni 5000 cilvēku. Tas aizvadīts mierīgi, tomēr viena persona aizturēta par gājienu traucēšanu. Dace Tirāna, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.